Re! Viss ēters ir te! Lai atbalstītu Ukrainas cīnītājus, līdzīgi kā teju visos kultūras pasākumos Latvijā, arī Liepājas starptautiskā zvaigžņu festivāla koncertus ievada Ukrainas valsts himna. Festivāla otrās dienas koncerta pirmajā daļā Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra un diriģente Andra Pogas atskaņojumā izskanēja komponista Andra Dzenīša otrās simfonijas Silts vējš pirmatskaņojums. Iedvesmi jaundarbam komponists smēlies garos pārgājienos gar jūru sastaptā siltā vēja brāzmās. Tas ir mans šī brīža veltījums, mans pienesums, ko es ar savu pasauli varu dot un varbūt kaut kādā ziņā arī klātesošiem arī caur radio translācijas palīdzību nodot šo vēstījumu un šis te gan es ceru ne tikai trauksmēnās, bet arī galgalā gaišās izjūtas. Savukārt koncertu otrajā daļā uz skatuves kāpa izcilā vijolniece Vinete Sareika. Berlīnē dzīvojošā mūziķa nu pat pievienojusies vienam no Eiropas labākajiem simfoniskajiem orķestriem Berlīnas filharmoniķi. Bet Liepājas festivālā atskaņoja Johannesa Brāmsa koncertu vijolei re mažorā. Paldies Dievam, mums ir mūzika un man personīgi tas tiešām ļoti, ļoti palīdz vienkārši sakārtot domas un kaut kādā veidā turpināt funkcionēt arī šādos laikos. Kā atzīst mūziķi, Brāmsa vienīgais sacerētais vijoļu koncerts ir katra vijolnieka repertuāra stūrakmens. Tehniski sarežģītajā vijoles partijā būtiskākais nav izcelt virtuozitāti, bet gan saspēlēties ar orķestri. Vijoles partija ir tik skaisti ievīta tajā simfoniskajā rakstā un nemitīgi ir dialogi un savstarpēja miedarbība ar dažādiem orķestra instrumentiem. Šajā laikā vispār ir grūti runāt un sajūtas ir tādas, ja citi karo, tad mēs klausāmies mūziku un dzīvojam citā pasaulē. Ļoti aizkustinoši un ļoti patīk. Vienreiz tiešām paldies. Ļoti patīkām bija, kā atcerējās arī notiekums Ukrainā, vēl te arī Ukrainas tautai visu to labāko un spēku. Un tas bija ļoti patīkām, ka tiešām pret tādu noziegumu ir jācīnās kopā. Starptautiskais zvaigžņu festivāls Liepājā norisināsies līdz 12. martam. Līga Gaigala un Oto Elts, Latvijas televīzija.